LV Floorbolīgs izslēgšanas spēks ceturtai fināla sērijas pirmo spēli, kurā tiksies FBK Valmiera un Irlava komandas. Valmierai kopumā vispār tikai 4 zaudējumi šo sezonu un tikai viens pamatlaikā. Un to Valmieras komandai sagādāja arī diezgan negaidīt Bauska. Bet šeit ir pirmie vārti Kristers Tiltiņš. Arī šoreiz Valmieras Olimpiskajā centrā pirmie vadībā izvirzās Vies, bet tur bija cīnīties Urbanovičs. Nu, viņš viens no tādiem pieredzējušākajiem spēlētājiem šajā te piecīniekā, bet Renārs Austrums dubulto savas komandas pārsvaru pret uzbrukumā. Šeit Bumiņa divcīņā laukuma vidusdaļā Broks, bet Brokam pietrūkst ātrumu, tomēr viņš saglabā Bumiņu un beigās ieraida arī to vārtos. Šoreiz individuāls darbības no Valmieras komandas kapteiņa Mārtiņa Broka un tās nes rezultāti. Uzreiz pirmā piespēle neveiksmīgi pretbrukums Valmierai. Skaidrs, kā pārsvaru tur īsti nav, bet izlīdzina rezultātu Kevins Šmits šeit ātrā pārei Valmierai. Palots veiksmīgi atbrīvojas no Bomiņas un šeit jau vadībā ir Valmiera. Otrie vārti spēlē Mārtiņam Brokam un nu jau sāk pamazām lūst. Tieks 4. Un 5. Komanda attiecīgi Ķekava un Rubena. Un Semjonovs uzņemās iniciatīvu. Nepārāk veiksmīgi šeit nospēlē Ansbergs. Neizdevās atvairīt viņam šo te metienu. Tas nebija ne ļoti spēcīgs, ne ļoti precīzi. Dzina pašu savu jauno mājiņu. Arī viņš šeit Semjonovs aizvārta izspēlos vārtu priekš, tur ieskrien. Eglīts viņam seko piespēlu un Eglīts no ļoti tuvas distances. Otrā trešdaļa Siliņš laukums stūri un šeit labi iespēja ir lavai. Austrums ir precīzs. Izmanto valmieriešu kļūdu. Nu šeit mājinieki paši atved sev vārtus. Kas būtu, protams, būtisks papildinājums Irlavai sastāvā, bet Valmierai papildinājumi nav vajadzīgi. Valmierai ir Gvido Lauga, kurš ļoti ātri atjauno atkal 3 vārtu pārsvars. Notiek spēlētāja maiņa abu komandu sastāvā Rība. Pretkustībām apspēlē Kazlovs, piespēl Kārkliņam un Kārkliņš izdara precīzi metienu tālajā vārtu malā. Plus 4 jau Valmierai. Nu, tur deisoļ no valmieriešiem. Pretbrukums Valmierai, bet Šmits to nedaudz nobremzē, bet beigās nogādā Bumiņu labā pozīcijā Gvido Laugam un jau 8-3. Bet abi jau tur viņš diezgan satuvinājies ar vārtsargu, bet šeit neizdodas uzbrukuma noslēgums Irlavas komandas rezultatīvākajam vīram, Kristupam Kazlauskim. Izdevās tur no diezgan asleņu pārspēt Rogaini, bet ko neizdarīja Kazlausks, to izdara Krumiņš un starpība ir samazināta. 4-8. Tur aizsardzības spēlētāji saslēdzas, nogulies bija arī vārtsargs labi iespēju un uz tukšiem vārtiem izspēlē ir Launieks. Precīzi otro reizi šodien ir Kristers Tiltiņš. Arī var atļauties darīt šeit vēl vienu nesaprašanās. Tur piepresingo Jaunzemes un pa vārtu pārlikt trāpa Tiltiņš. Irlava pretnieku laukuma pusē, bet izskatās, ka daudz spēka ir patērēts. Netiek atpakaļ aizsardzībā Irlava un Gvido Lauga nokārto sev hat-triku. Un arī viņam vairs 100% atvairīto metienu procentu šajā te sezonā. Un šeit vēlreiz kapitulē Sala pēc Salmiņa reida. Salmiņš ielaužas vārtu priekšā un gūst jau 10. Vārtu Šmitam, bet Bumiņa ir zaudēta. Marek Stončiku metiens ļoti precīzi trāpa augšējā stūrī. Vien vārti ir atgūti Irlavai. Tiks noskaidrot jaunie Latvijas čempioni. Tagad
vēl vienu vārtu Kevinam Šmitam. Un, jā, diezgan droši viņš pieliek punktu. Jebkādām ir labas cerībām. Vēlreiz kapitulē Alis Salkurš. Ar Riekstiņš garā palus Kazlovski. Tagad labā pozīcijā Krūmiņš. Un ir vēl vien vārtu rezultatīvs. Floorballs turpinās. Samazina rezultātu starpību. Vēlreiz turpina uzbrukt viesu. Bumiņu lēkā Valmieras vārtu priekšā pēdējās 10 sekundes. Un ir vēl vien vārtu. Vēl viens vārtus atgūst Irlava. Pašās pēdējās sekundēs 7 sekundes atliek. Un Valmiera ir izcīnījis pirmo uzvaru sērijā līdz četriem panākumiem.